Esam ar abām kājām ielikuši vasaras brīvlaikā un esam gatavi piedzīvojumiem un, protams, arī ceļojumiem. Kāds no mums noteikti šeit uzsardosies piedzīvojumu pārgājienā pa skaisto Latviju. Kāds cits apciemos kaimiņus Lietuvā vai Igaunijā kopā ar ģimeni un draugiem. Bet kāds par savu ceļojumu galamērķi ir izraudzījis valsti, uz kuru visātrāk var nokļūt ar lidmašīnu. Taču, tā kā lidostās ceļotāji ir pakļauti īpaši rūpīgai muitas kontrolei, tad šodien es esmu aizbraukusi uz lidostu Rīga, lai uzzinātu, ko drīkst likt savā ceļojuma somā, izbraucot no Latvijas vai atgriežoties, un kā muitas darbiniekiem palīdz kinologi ar suņiem. Labdien! Es ar muitas kontroles saskārusies ļoti minimāli, tikai ceļojot, vai saņemot kādu paciņu no ārvalstīm. Vai jūs varat īstenībā pastāstīt, kāds vispār ir muitas galvenais uzdevums? Jā, protams, es varu pastāstīt. Tātad muita ir tā, kura aizsargā Eiropas Savienības un Latvijas ekonomisko robežu. Ko tas nozīmē? Tātad, ja mēs zinām, ka robežsardze kontrolē personu plūsmu, tad muita ir tā, kura kontrolē preču plūsmu. Mēs kontrolējam ienākošās preces, tātad importu, izvedot preces, eksportu un tranzītu plūsmu, kas ir no trešās valsts uz trešo valsti, vedot cauri Eiropas Savienībai. Mēs skatāmies, lai Eiropas Savienībā un Latvijā netiktu ievestas aizliegtas preces, netiktu ievestas preces, uz kurām attiecas ierobežojumi un aizliegumi, lai tiktu nomaksāti visi nodokļi, lai preces netiktu slēptas, tādā veidā izvairoties no nodokļu nomaksas. Vai par no citām valstīm ievestām precēm Latvijā ir jāmaksā nodokļi? Jā, par jaunām precēm, kuras tu ieved Latvijā no trešās valsts, ir jānomaksā nodokļi, ja to vērtība pārsniedz 430 eiro. Ja tas ir jaunāks par 15 gadiem, tad tās robežas čirklis ir 285 eiro. Un preces ir jāatcerās, ka netiek dalītas, ja tu ieved apavus, kuru vērtība ir, pieņemsim, 500 eiro, tad mēs nodokļus nerēķināsim no vienas kurpes, bet tas ir apavi, kuru vērtība ir 500 eiro, un tātad jānomaksā nodokļi no visiem 500 eiro. Bet kā vispār muitas kontrole var noteikt, cik maksā šī prece? Iegādājoties preci, tev ir pirkšanas apliecinošs dokuments, tātad ir čeks. Ja čeku mums persona nevar uzrādīt vai kādu citu pirkšanas dokumentu, tad ir internetā mēs varam paskatīties, kāda ir šīs preces vērtība, un muitai ir arī vidējo cenu saraksts, cik tad vidēji šāda prece maksā, un tātad mēs varam arī piemērot šādu summu. Kā jūs varat noteikt, ka šī prece ir nopirkta ārvalstī, nevis vienkārši līdzi no Latvijas? Pirmkārt, mēs veicam interviju ar pasažieri. Yeah. Mēs skatāmies viņa bagāžu, mēs skatāmies, kāda izskatās prece. Pieņemsim, tiem pašiem apaviem ļoti labi var pateikt, vai tas ir jau lietoti apavi, vai tie ir jauni apavi. Jaunām precēm parasti ir iepakojums līdzi, ir saucamās jauno preču etiķetes. Lielākoties tātad tas būs pēc bagāžā atrodamiem dokumentiem vai intervijas. Kuras ir tās biežāk ievedamās preces, kuras vispār ievest Latvijā nav atļauts? Latvijā nav atļauts ievest pirmkārt narkotiskās vielas. Loģiski. Jā, vai ne? Ir dažādi ierobežojumi, vispār kādas preces drīkstētu ievest. Ir kvantitatīvie ierobežojumi, pārsniedzot šos, tātad ir jānomaksā nodokļi. Mēs nedrīkstam aizmirst par pārtikas precēm, kuras nedrīkst ievest Eiropas Savienībā. Tātad augu izcelsmes valsts produkti un piena un dzīvnieku izcelsmes produkti. Tie nav atļauti? Nē, tie nav atļauti. Kāpēc? Tāds ir likumdošana, tātad ir pārtikas veterinārā dienesta izdoti noteikumi, balstoties uz Eiropas Savienības regulām, lai neievazātu dažādas slimības, lai mēs savā zemē neienestu jaunus kaitēkļus, kas iznīcina mūsu jau augus un to augļus, vai mūsu dzīvnieki neslimotu ar, pieņemsim, Āfrikas cūkumēri.
tad ir šādi noteikumi noteikti, jā. Cik aptuveni reizes, teiksim, mēnesī ieved cilvēki narkotikas? Tāda statistika par tieši mēnesī, cik reizes mēs noķeram narkotiku pārvadātāju nav, bet pagājušajā gadā mums kopā pa gadu bija pasažieru terminālī 13 gadījumi, kad mēs atklājām narkotikas pie pasažieriem. Lielākoties kontrols tiek veiktas ar kinologu palīdzību, ar mūsu darbu suņiem. Tā kā tad, kad sunīts noreaģē, tad mēs veicam kontrolas pasākumus, un tad vai nu ir, vai nu nav. Vienā mēnesī varbūt vairākas reizes, citos mēnešos mēs neatklājam neko. Tad sanāk, ka muitas kontrole tādi kā sargi, kas pasargā Latvijas jauniešus un pieaugušos un visus cilvēkus Latvijā no šīm aizliegtām vielām. Jā, tieši tā mēs cenšamies vismaz darīt visu no labākās sirds un cenšamies pasargāt ikvienu Latvijas un Eiropas Savienības iedzīvotāju, lai neievestu šīs vielas pie mums. Vai, piemēram, ja es Turcijas ceļojumā nopērku sev kaut kādu viltotu zīmola kraklu, un tad es viņu uzreiz arī uzvelku, tā kad eju cauri kontrolē. Vai kontrolē ir tiesība konfiscēt to kraklu un tādā ziņā likt man viņu novilkt? Nē. Pasažieru termināli atlidojot neviens kreklu ar viltojumu pazīmēm mums neliks novilkt. Bet to iegādājoties internetā un pasūtot šādu kreklu no Ķīnas, tur gan var nākties šķirties no šī krekla, jo muitas kontrolas pasākumu laikā mēs to varam konfiscēt. Bet kā ir ar, piemēram, eksotiskiem augļiem, dārziem, kurus es vienkārši no ceļiem gribu atvest savai ģimenei un draugiem? Jā, ir jāatcerās, ka ar augļiem un dārzeņiem nevajadzētu aizrauties. Ir daži izņēmumi tikai, kurus var ievest. Lielākoties no augļiem un dārzeņiem ir jāšķirās. Vai Latvijai ir kāds saraksts ar lietām, kuras nedrīkst ievest un izvest? Piemēram, kā gliemežvāki, eksotiskie augļi? Par gliemežvākiem, jā, jebkurš citas īpatnes, tātad Vašingtonas konvencijā iekļautais dzīvnieks vai augs ir pakļauts muitas kontrolai. Bet tādu kopēju vienu sarakstu noteikti neatradīsim. Ir jāskatās pirmkārt, ko tu drīksti ievest valstī, uz kuru tu ceļo. Un sakarā ar visādiem ierobežojumiem, ar sankcijām, īpaši dotajā brīdī ar sankcijām pret Krieviju un Baltkrieviju, kur mēs tieši muitas dienests ir tas, kurš nodrošina šo sankciju ievērošanu. Ir veseli regulu saraksti, vairākas paketes ar precēm, kuras tātad nedrīkst izvest vai ievest no valsts. Kas notiek ar konfiscēto preci? Ir 3 varianti, kas notiek ar konfiscēto preci. Preces, kuras ir bīstamas patērētājiem. Tātad tās varētu būt narkotiskās vielas, viltotas preces, kontrabandas cigaretes, alkoholiskie dzērieni. Tās tiek iznīcinātas. Otrs variants ir šīs preces, kā pieņemsim citas īpatņi, tiek nodoti dabas aizsardzības pārvaldei. Viņus var redzēt Latvijas Nacionālajā dabas muzejā. Arī šeit lidostā Rīga ir izvietots citas stends, kur tad mēs varam aplūkot augus un dzīvniekus, kur ir aizliegti ievest. Un tieši kuri ir konfiscēti lidostā Rīga. Šādas lietas tiek nodotas arī muitas dienesta vajadzībām, reprezentatīvām materiālam, lai mēs parādītu, pieņemsim, jums, tātad, ko nedrīkst un kam ir jāpievērš uzmanība. Un trešais variants ir preces, kuras drīkstētu nodot patērētājiem. Tātad tas nonāk valsts īpašumā, valsts to izsola. Un nokārtojot visas muitas formalitātes, saņemot visas nepieciešamās atļaujas, ja tādas ir vajadzīgas, un nomaksājot visus nodokļus, šo preci var laist brīvā apgrozībā un kāda persona, kura tātad viņu iegādājas, saņemt. Es esmu paņēmusi līdzi summu, it kā es būtu bijusi ceļojumā. Vai mēs varam iziet cauri muitas kontrolē? Jā, protams, droši. Mēģinam.